Jā, mēs esam ceļā doties savā pirmajā pārgājienā. Piecēlāmies šausmīgi agri, bet tad Hāna izdomāja, ka viņi vēl pagulē un mūsu agrais starts iepremzēs. Nolikām vakar mašīnu, un kāds dēnijs nolic savu moci tā, ka vienkārši nu gandrīz vai pie paša bampera. Jo otrā aizmugurē mums tur nav baigi daudz vietas, kur atkāpties, bet gan jau izgriezīsimies. Braucam. Es gribēju iekāpt šajā pusē, melns parās. Ai, nu jū, kārprāts. Es neesmu pieredzis pie stūras otrā pusē. Šai mašīnai var savienot, reku vadiņš ir. Nu, vadiņš musējas. Ir USB-IE, un tu vari pieslēgt nokačāt tādu programmu, kur saucās Android Auto. Bet viņa nav Google produkts. Un to saslēgt, un reku, mums teikt, navigācija rādas ekrāni, iepriekš mēs telefonu turējam rokās jums. Un tad mēs varam braukt un vismaz apmēram vadīties, jo tā braukšana ir diezgan tāda. Visu laiku ir apļi, un viņi neievēro, ja viņi brauc aplī pa otro jostu, viņi kurām ir braukt ārā. Nu, mēs braucam pa pirmo, un tev vienkārši no otrās aiziet, viņš brauc ārā. Tā diezgan... Nav tas vienkāršākais. Bet tā braukšana forša, es nezinu, lai es kas esam... Es nezinu, kā paslēgt klusā. Kur ir skaņa kaut kāda? Slēdz klusā, bet viņš rādi gaidens neslā, tagad beidzot, viņš slēdz klusā. Ko es teicu? Bet mašīnmaks tomēr ir foršāk, lai arī tas ir varbūt dārgāk. Es nezinu, kā es tīs saprastu vispār, kur jābrauc kaut kas ar sabiedrisko. Jo te ir diezgan tāds, nu tā, katrs brauc kā grib, kuru grib un neko nevar saprast. Varbūt sabiedriski, ka okei, tu iekāp un tevi aizved, bet tie ceļi iet ņigu ņegu. Un arī, protams, ka mēs varam braukt un apstāties jau kurā mirklī. Viņiem pat ir oficiālās ceļazīmes, ka rakstīts, tu līdz būs skatpunkts. Un skatpunktā ir stāvvieta mašīnas, skatpunktā ir soliņi, tu var izkāpt, pafilmēt, pafačēties. Kas ir baigi forši, un to var autobus to neizdarīt. Protams, ka var redzēt, liekas, daudz vairāk. Bet, kad mēs braucam, tur kaut kāda pils ir augšā, vēl kaut kas, nu, es nezinu, man kaut kā pierast, ka ceļojumā esam mašīna un pats pa sevi. Jā. Ar parkošanos Maltā ir pilnīgi nekas, neko nevar saprast, un mums ir vienalga. Mēs nolikām kaut kur, un mums ir vienalga. Ja tā kā oficiālā stāvvietā nav vietas, un jāiet ir kaut kā 3 km līdz viņai, un neoficiāls stāvvietas ir nu vienkārši, jo tev lielāka mašīna tu var nolikt tur, mēs nolikām randomā kaut kur, nezinu, don't care really. Nav variantu, man apnika vizināties, jābrauc tikai pusstundu līdz takai, nebēt, nu, līdz šim te apskats objektam, dabas objektam, bet pusstundu riņķojam, jo nevar atrast, kur mašīna nolikt, jo redz, nu, celiņi ir šauri. Nekāda atzīme nav, jo loģiski, ka turistiem nevajag paskaidrot, kur viņi var likt mašīnu un nekur nevar. Viss, ejam. Likās, te būs kaut kāda tāda taciņa. Realtātē tīri brutāli akmeņi. Kā tev, Hanna, viss labi? Pūš nedaudz tāds vējiņš, bet vai nav vienalga. Esam pie dabas, spīd saule un superīgi. Kaut kāda plus 16 saulītē, protams, siltāks. Saule baigi iftīgā, mēs sasmērēsim bebim seju, jo... Ar 50-nieku. Jo man liekas, ka ir baigi cepī. Mēs esam paslēpušies ar cepurēs un jakās. Maziņam vajag kaut kādu aizsardzību, ka nenosilskās sērkociņš. Es nevaru iedomāties, kas te notiek vasarā, kad ir sezonas turismas. Tagad jau cilvēki nāk un iet, nāk un iet. Kad ir turismu sezona, tad te vispār... Kad bija rakstīs, kad nebūs ties, ko cilvēki... Jā, šajā vietā cilvēki nav. Bet man liekas, ka viņi visi atnāk tikai uz šo un iet projām. Bet man liekas, ka tas trails visi iet tur un visi, bet man liekas, ka tas trails turpinās uz turieni. Man bija rakstīts, ka te jāiet ir, cik tur, 3 stundas. Gads, ka te vēja vispār nav. Cik jocīgi. Jā. Un tas skats pat nav labāks uz turieni. Kā uz turieni. Uz turieni mums nav interesanti skatīties. Jā, cik dīvaini, ka augstāk. Te nav vēja vispār. Nav tā vēja, tur lejā ir. Un cilvēki visi atnāk uz šajienu, paskatās, nofačēs un iet projām. Un mēs domājam iziet visu treilu
gušie tur, lejā, tur. Un pēc tam paaugšu atpakaļ. Un tad mēs ejam ēst. Skati forši. Nu, tā. Protams, divi solīši turien tur nekā vairs nav. Alis saka, te kaut kas ļoti labas. Vietējā čurutaciņa. Čurutaciņa? Kaut kas ieslaikti tā. Smēram, dažiņi kaut kāds augs. Man dažiņi kā augs. Tā kā, nu tu kāds rokas necet pats padeku. Sukulenta auga. Sklīns. Ir mierīgi. Ok. Tālāk nevar būt kā īpaši. Jā, nu es te bišķi zemāk nokāpšu. Varēs uz tā, tur ir droši. Varēšu. O, te ir droši. Paskat, kā te var redzēt. Jā. Augšā stāvā, te izstās, ka tikai tas tur izkritīs un izpagāzīsies. Nu, baigi. Wow! Es pat nezinu, ka droni nav vērsts mums laists, jo mēs redzam to pašu, ko var redzēt no drona. Neko diži vairāk. Mēs redzam apkārt klintīm, mēs redzam ūdeni. Un vējš pie tevi ir baigais. Brīžiem tādas brāzmas ir, ka mēs jau visu Hannes somas sašūpojos. Sukulenta un rododendri, cik uziet. Posties kāds balts gliemežvāks. Posties, cik balts. Šie mums visi botāniskajā dārzā stāv. Tas var baigi labi randiņiet. Es tur kāds bijis aliņu dzēris. Oh my god, viņš ir uzmetis. Ja tu esi jauns, tikko iemīlējies, tu te nāc. Tur... Ejam uz turienu un ejam tālāk. Ejam tālāk. Es varbūt pafilmēšu, kā jūs te kāpjat. Kur mēs kāpjam? Te, kāp. Forši. Neskarās, nē, viss kārtībā. Tā, aizies, reku tur, līdz tam galiņam. Tad es doju močīsim tālāk uz treilu. Jā, nu te ar botām, es nezinu, laikam būtu jau caurdurts kājas. Asi akmeņi. Kur tas smuki. Tur augšā viss pilns ar putniņiem. Nevar redzēt, es domāju, ka jūs dzirdat. Visās mazajās caurumiņos dzīvo putniņi, baloži. Šeit tāda sētais, kuras... Piemēram, kāds sēdz būvēt ko? Kas tas ir? Mājas pamati vai bijuši mājas pamati? Vai tas ir baseins? Nav nejāsums. Ļoti daudz privāta īpašuma. Alisa, protams, nodarbojas soctīklus fotšagrāfē pa ceļam. Vispār mēs esam brīvdienās, tas zini. Ir arī jāatpūšās, nē. Tā es te seksīgās fotogrāfijas. Atbalsta freecard.lv, logotipu izstrāde, iepakojuma dizains, produktu foto, video un sociāli tīkli. Visa šeit ejai un tik privāti īpašums. Un kas te pa privāti īpašumu? Apag, tas ēt tik zem. Kur pa caurumu? Te var redzēt olīvas. Kur ir olīvas? Nekur. Šis? Jā. Te jau nav iekops nekas. Es domāju, ka tā viņš tāda. Un kas tas pa koku ir tādām bumbalīšiem? Izskatās pats vītola. Nav.
Viss mums jābeidz ir fočēt un filmēt. Tad mēs neko neesam nogājuši, mēs gājums pār tā kā pārgājienā tomēr. Jā, kaktus viņiem kā nezāles auga. Visur, tur bija kaut kāds slepenā eja. Pilns ar kaktus. Tas par kaut kādu māju izbūvētu, redzi? Tur iekšā zem klints salikt ķiedziņu, tā kā siena. Jā, ejam. Teic, ka jābeidz filmēt, man ir jautājums. Kā viņš te tika? Tur nevar aizbraukt. Tur, pa šo te viņš ir atbraucis. Mašīna, lūk, kāda jāpērk. Terjojas. Un viņam arī tā fīgiņa pasties. Kas tas tāds ir? Kas ir tas? Iepiekšiem bija tā kā antēna tajā vietā. Šim ir tā kā spoguls, ko nevar redzēt. Lai kā kauns prasīt, es tikko baigi daudz nezinu par mašīnām, bet kas tas tāds ir? Tāda es neesmu redzējis nekur. Oh, te jau tā kā vasariņas sajūta ir. Karsts, silts, nepūš vējš, vispār super. Un visur šie te, redzi, beware of dogs, vispār. Un viņi kaut ko iekšā, redzi, būvēja iekšā tajās klintī, tā kā māja. Skaties, ka viņi būvēja sēc, tas man arī patīk. Kaut kas, nu, redziet, izmantos pareizi, jā, nu, tur piemeklēts, te jau sāks tā kā bišķiņa improvizācija. Un te jau aiziet vispār visu, ko var izdomāt, arī kaut kāds cinder bloks, vēl bloks, tad akmentiņš, un tas viss tāds, nu, viņš vienkārši tā stāv arī. Tas nav salikts tā kā, nu, var kaut ko nostiprināts. Oh, ej, un citroni aug, pasties! Vai mandarīni? Citroni, mandarīni ertilējā. Rekur ir mandarīni, un tur ir citroni. Nu, labi, tad vajag sēt, lai te nenāk visi. Zakt. Šo drošo sētu. Jā. O, forši. Es neesmu nekad redzēt, ka... Nē, es neesmu redzēt. Botāniķi es tikai redzēt, ka citrona aug. Tu tā pa daudz. Roša ar citroniem. Tā beidzot var pieskarties viņam. Re, kur aug. Lielais milzenis. O, ar prasīgi, viņš ir ciets. Pa mali es tās, ka viņi tādi mīksti ir. Tu arī grib pieskarties kā nu citi. Nu, pieskries. Redzi kāds? Kaktus. Reku var pieskarties. Var izsiet, prosiņ? Redzi? Baigā manta, vai ne? Viešs! Te viņa, Nals saka, tie pliklapaini ir vīģi koki. Jā, ir. Pasties, cik... Oh! Vīģis, kaktusi, efejas. Un tad to tur vārti uz kaut kurienes, nezinu, uz nekurieni. Un tad te ir kaut kāds kripts vēl, pasties, cik smugs. Nuaudzis viss. Vai tā ir māja, jo tokšā rantēts, diez vai kāds kriptā. Nu, kapličā. Diez vai kapličā. Atkal šī sēta jautrā, kur izsās, ka uzgāzīsies mums virsū. Vienkārši. No kā bija, no tā salipinājām. Tādi skatiņi. Wow, tas ir kaut kas būvēts tāds riktīgi forši. Bet tas nesaprotams. Viss ir kaut kas sabūvēts un pamests tāds, bet tā kā nav apdzīvojams. Tā kā dārziņš, ne dārziņš. Nevar saprast. Drive slowly rakstīs un nezīši. Tas ir tā kā mazākais smilgas gabaliņš. Tā ir mana roka. Pasties, cik viņas augs. Var nofilmēt no malas, cik mēs esam maziņi? Jā. Smilga fonā. Nostājieties pie smilgā. Konnichiwa. Kur viena tā tur? Galiņš tas viens. Pasties, cik milzīgs. Ko? Mēs stāvam pie smilgām. Baigi. Ir tādi kaktus taciņi. Kaku taciņi. Kaktus un ātris. Bet ir tas, ka tur ietas kaut kuriem.
Tā, viss. Es apsolvēs neko neslēgu kameriešu. Viss beidzam. Šeit sākās kaut kāda kaktus līnija. Bet viņas ir pastāvus tā lapa. Viņa nav mīksta kā mums juka. Viņa ir. Jukas ir osas. Patās viņa cieta ir. Jā. Tā kā kartona gabals. Nu, cauri neizlīdīs. Lai nelien. Es, jo sētas žogas šeit nav. Tur otrā pusē ir vīnoga, lai... Es rādu visu dabu. Es jau solīju, ka es nerādīšu, ja, kur aug vīnogas. Vai šis ir pret vēju, vai kā sēta. Daba te ir ļoti mainīga. Nu, augu ziņā. Mēs ejam jau pa tādu, kad laicim pa tādu dīvainu vietu. Viss ir akmeņi, tur iepriekš vispār tā kā tādi asi akmentiņi. Spici uz augšu. Mēs kaut kur nomaldījāmies no mūsu takas, viņu kaut kur pazuda. Un kas ir šie? Redzi? Tā kā... Kā te ir sēts viss? Es nezinu, tur tāds ir, varbūt tas ir kaut kāds... Tas bija agrāk sētas augša. Tā kā ļoti daudz pamesta tādi, nezinu, vai to var nosaukt pa mājiņu. Tā kā mēs būtu mazdārziņa rajonā, bet ko tu te audzēsi? Trēl. Bet te aug kaut kas, ne, tā nav labība. Kaut kāda... Ir kaut kāda labība, vai ne? Jā, nu paša lietošanā jau Kvieši? Re, kur ir izaugusi. Tur šķiet, ka mēs pareizējam. Uj, nepagā, mums kaut kur tur bija jāiet. Re, kur ir taka. Re, kur mūsu pazaudētā taka ir. Jā! Nu jā, tāpēc, ka viņa gāja cauri tā kā privāta īpašumā, bet varbūt šis viss ir atsevināts un pamests. Un te nav nekāda privāta īpašuma vairāk. Mēs izmantojam tādu aplikāciju All Track vai All Trail, kur var atrast jau kurā nostūrī zemes, kur iet pastaigāties. Un viņš tev rāda, kur ir tā celiņš. Distance, laika, elevācija, reka mums 64, kur mēs esam šobrīd 64. Kaut kāds gabalīs un būsim pie mašīnas. Mēs esam tā bišķiņi noguruši, jo iešana te pa tiem uz augšu uz leju pa kalniem nav. Es neesmu, cik tur kilometri bija 10. Nav tas vieglākais. Jo redziet, kāds ir tā, nā, tas nav tā kā pa priežu mežu tāds sūniņām, tu ej. Teiks laiku pa akmeņiem, pa klinti. Bišķiņas man spiežās pēdās, tāpēc, ka es nesu Hannas muguras. Un šeit ir labais piemērs tam, ko es teicu, saliek akmentiņas un ir sēta. Nu, viņi ir perfekti. Viņi ir, nu, pasties uz šo te sēta. Viņi ir perfekti. Pasties. Vienā līnijā. Nu, viņi droši kaut ko te pietēšu tiem lielākajiem, bet tas tak viss stāv tā patās, viņš nav, redzi, nu, te ir ieliks akmentiņš, viņi paņēma, ielika gatavs. Te nav nekas piemeklēts. Šeit ir bišķiņ robustāks, bet tā patās ir līmenis, pastamies šādi te. Nu, perfekti ir. Un tas pats, nu, te tak tas akmentiņš vienkārši ieliks, vai šis, piemēram, vai šis. Kā viņi to izdara? Kāds līmenis vienkārši maķis ir. Es atkārīgs pamēģināju salikt četras akmetīs kopā, lai nesagāršu. Es mēģināju. Man sagāršas viss. Un tur pazīst visas tās sētas vai tie pakalni tā uztaisīt. Vienkārši kaut kas wow. Kas tur ir? Nu, man redzēs no šajās. Pazaudējam apaus. Braucām atpakaļ meklēt. Un tiešām ir uz ceļa. Re, kur. Labi, ka atradās. Nē, nu nekas traks jau nebūtu. Kas tas tāds ir, Hanna, ko? Hm? Sirks ar suni. Tas štās, nav suns. Ko nav suns? Tā ir kaut kaza vai... vai... O, jā, tu īvaināk skrien. Tas redzies kaut kur, ka tev pa priekšu mašīnai ir zirgs ar... Kas tas ir? Es kaza? Nezinu. Tur būtu... Kaza rāk ir redzami. Šis ir mega dīvainākā lieta, ko es savu dzīvē būšu redzējis. Tā kā staidzina to... Jā, viņa tā kā sunīdz. Tad jau mums palaidīt garām. Es varam tik garām, mums garām tik garām. Var, var, viņi māja.
Labais, un daba arī paskat kāda. Super. Cik te paskat interesanti. Jā, bet te ir tik fucking šaurs. Jā, nenormāli. Tāds viet, ka mēs braucam pie pārši smalīgi. Tu izskatās stilīgi. Nenormāli stilīgi. Nu, šis ir kaut kas viens, ko mēs skatījāmies tajā gundulē. Tik forši. Šī ir tā vieta, ko mēs toči skatījā. Es jau savu teicu, ka dīvaini, ka viņiem visi tie tur sūdiņi ir. Nu, tās tolatīci, kā. Te bija viens no tiem dzīvošanas vietām. Jā, Tieši tāds vēl kāds. Nu, brīd, es nezinu, kā tu savādāk braukt. Viņš tos apmalas. Ir tik episki šaurs. Tāpēc te jānāk ir fočēt, te ir tik smukas mājas. Nenormāli smuka te ir. Viņš rāda, ka taisni jāros, nu tur taču nevar iebraukt. Tur taču sākās pastiesties kaut kāds tas tur. Tas tuvēs Google man ir. Nevar nekur te aizbraukt. Jā, mēs gribējām atbraukt paēst, un pēc tam izrādās, tur, kur mēs gribam paēst, atrodas kaut kādā cietoksnī iekšā, ko mēs nezinājām. Man izskatās, ka tas ir kaut kāds random vieta. Tā tas tur pasties kaut kādā interesantā vietā mēs esam ieblandījušies. Šī ir otrā reize, kad mēs kaut kur meklējam ēst, un mēs ieblandamies pilnīgi negaidīt kaut kādā super turistiskā vietā, kas mums galīgi nebija paredzēts. Mēs pēc tam varam nokļūt šeit, mums jāsteidzās. Ir taisās cietā ēšana. Es gan baigi brīnos, kad ēšana taisās ciet četros. Nu, ko tu tiešām vēl brīnos? Nu, es vēl četros... Kā Nu, var četros atvērties, kāpēc četros taisās ciet? Viņš nesen tā kā pirmā atvērās, tikai būtas 11. Citur tā ir, ka 12. Tur būs ātrāk. Vai tu tur gribi? Tur. Tur ir kalnu zlēji. No, thank you. Tā mans fails, es nepaskatījos, līdz cikiem strādā tā vieta, ko mēs izvēlējām. Izrādās, viņi strādā līdz četriem. Tagad ir 10:10. Cik, nē, mēs jums ēdienu vairs nedosim, var dabūt tikai 10, kas stāv tur, nu, gatavs kaut kas. Jo Itālijā parasti ir tā, ka vēl jā, nu. Īzī vēl dos, ja ir vajā. Un tur ir ļoti smuki iekšā un tā tālāk. Un tur ir galvenais, ka tur ir bez laktozes un bez glutēna opcijas. Alis varētu pizzu ēst. Es saku, nē, nekur citur te nav nekas. Un es saku, ejiet, tur mums ap stūri vēl vien tāds pats mūsu restorāns. Tur var paēst. Mums atnāk uz otru tieši tādu pašu restorānu. Es saku, nē, pie mums arī nevar paēst. Nu, what the fuck. Pilna pilsēta ar turistiem, viņi taisās ciet trijos. Tie taisās četros, šie taisās ciet trijos. A, mēs nezinājām, mēs esam iekšā. Cietoksni. Es domāju, ka mēs piebrauksim pie kaut kāds lauku mājiņas un paēdīsim. Mēs esam iekšā cietoksni, tikai vecpilsētā, tā kā turistu te vienkārši ar karietēm braukā un visu tusē. Nu, epic fail, nu labi. Es piedāvāju atkal, meklēsim Burger King un ēdīsim sūdu friškas. Vietiņa ļoti smuka. Pēc vietas saucās Dina, Dinas vārti. Ļoti daudz turistu, nu, salīdzinoši, nesezonai, Covidam. Daudz turistu un... Ļoti forši, pilnīgi kaut kāds ar citādās. Ļoti atgādina roviņu. Teltens un... Jā, visur ir flīzītes. Visur ir tādas šauras dažādas ieliņas. Starp Venēciju un roviņu kaut kas te ir tāds. Green and leather craft. Ok. Alis saka, ka te būs ēst, nu nezinu. Kā būs pašā turistiskākajā vietā. 100 punktu nometīs tev friškas un pateic, ēdiet suņi. Atkal tas pats delfīns. Šis jau vienreiz bija tāds te. Tas viņiem noteikti kaut kāds simbols, jo tas trišžuburu delfīns bija pie tās pils, kas ir citā vietā pilnīgi. Tā. Kur mēs ejam? Pa labi, pa kreisi,
Viss ielas izskatās pilnīgi identisks. Tev būtu tāds sajūt apmaldīties. Jū. Man šaurs, tu neredz neko. Un iepriekš mēs, kur braucām cauri, tur, kur tas krāsais mājas, tur arī bija ļoti smuki. Bet tur aiziet pastaigāties, tas tāds labs izaicinājums, jo tur ir super šaurs. Bet, kad izvēlēt apmalīts uz braucām, tad ir nāca autobusiņš. Tā. Mēs neesam atpakaļ iznākuši šajā vietā. Tāds seksīgs skats augšā. Pantaloni vicinās šeit. Vienīgi no ārā apsēdēt, es nezinu. Tikām iekšā kaut kādā vīna bārā paēst. Un, nu, tu paredzētu cik dzert vīnu, un tad tev ir liels uzkodas, un mēs ēdam uzkodas. Alis paņēma itāļu plati. Bērnam ir most random vista ar čipsiem. Šis ir bērna ēdiens, saucās. Es baroju Hannu, un tas ir viņa vietējais. Kaut kādas desas, kaltētas īpoldošiem. Jā. Maltas plate ar kaperi un došiņ kaut kādas, nezinu, kaut kas savu. Un tad mums ir maizīts un tad paracēti dzert vīnu, bet... Es tikai pēc tu nedzer vīnu, Alis dzer siltu tēju, nevis vīnu. Bet šis ir vienkārši mums stulbumus nesanācēts dabūt tēdienu. Labāk tam burgeri? Nē, nu labāk, nu pilnīgs čuk-čuk. Es tā kā domāju, ka trijos dienā vērsts iet ēšanas vieta turistiskākajā pilsētā. Ēdienas tās uzkodas bija. Ļoti garšīgs. Varēja pagaršot tās viņu garšu, jā, to paleti, kas atšķirās no, nu, teiksim, no Itāļu. Nu, jā. Ja man bija kaut kāds zivju pastēt, tā bija paika garšīgā. Un tas, ka, kur mēs skatījāmies, ka ļoti daudz, kur ir ar riekstiem. Jā, viņiem kaut kāds, viņiem pat ir dzērieni no lazda riekstiem, tāds balts duļķens. Nu, kā limanāda lazda rieksta. Tad lazdu riekstu kaut kādu vitieri visādi, stiprais alkohols. Tagad mēs oi, visi tie amaretto, nu tie. Bija olīvas pildītas arī ar riekstu pasu. Es domāju, ka mēs to negaršīgo draņķi nopirsim tikai tāpēc, lai parādītu un pagaršot. Nu tas, kurš bija balts, tā kā riekstu limonāde, bet viņi skās pēc, piens sūkalām ar ūdeni. Obligāti jāpagaršo. Un viņš nebija, nu, lēts. Nu, nezinu, kā ir tie sojas pieni, mandeļa pieni, tas jau tas pats ir. Nē, tas ir riekstu milti kopā ar ūdeni. Pasties, kāds tas lepenais dārzs. Viss noaudzis. Pēc tā kā filmā būtu notīts props. Tāpēc strīķis. Un iežā ir apelsīnu koki, tā izskatās. Jē, yeah, apelsīnu koki. Nesliktās dārziņš. Tādiem vārtiem. Wow. O, kādi te ir! Viņiem ir vienkārši mazs kaut kādi krutākie šie. Es nezinu, kā to nosaukt. Nu, ties, kas pie durvīm stāv šie te. Citi ir tikai klauvējami un citi ir vienkārši tā patās. Un šie arī ir klauvējami, Alis. Jā? Jā. Pasties. Viņš svar vismaz kilograms 3. Wow. Un tev vēl ir bijis zvans, pasties, redzi? Šis te. Tur ārā ir nevis durvis, bet dārs. Tur ir dārs? Jā. Jā. Nevis iekšu, bet dārs. Jā. Diezgan forša vietiņa, ko ieteikt, ja esi tāda mazo ieliņu Venēcijas vaiba cienītājs. Forši. Te ir diezgan forši. Zīziņš jāja. Tagad, kad mēs esam iznākuši ārā un aizgājuši jau projām, tad es sapratu, kas tā ir pa vietu. Tā ir tā slavenā Medinas vārti, populāra vieta. Un vēl viņi ir ļoti populāri starp Game of Thrones faniem, jo šeit tika filmēts vairākas lietas no seriāla. Tagad tikai izvietu ārā un pagriežoties pret tiem vārtiem normāli sapratu. Beidzot man foto atmiņa ieslēdzās, ka jā, no šeit tagad bija jāatbrauc. Tur ļoti daudzās vietās bija filmēts seriāls. Bet jā, iekšā ir riktīgi forši. Man patika. Vēl man ļoti patīk šīs te mājas ar tiem izbūvējumiem. Mēs spriežam, ka šis vairāk atgādina kaut kādu Meksiku. Mēs neesam bijuši, bet ļoti atgādina. Šeit, ne šeit. Nu tur, kur mēs braucām. Šis ir līdzīgs, tas izbūvējums. Izbīdījums, es nezinu. Agrāk tādos taisīja tolets, kas tagad ir un kas tur bija domāts, es nezinu. Bet bija viena viesnīca, kur varēja tieši šādi te noīrēt.
Vai kad viņam visiem tāds ir? Tur. Katram citā krāsā pie tam vēl. Tā, šo vietiņus bija atzīmējis. Atradu Google Images braukājot vienkārši pa Maltu, pa Street View. Bet doma bija, ka jāpalaiž šeit drons. Nu, kaut kur viņš jāpalaiž, kāpēc viņi ņēma līdzi spār. Jo mēs visur, kur šodien bijām, tur drons nav vajadzīgs, tu visu redzi no augšas. Bet laikam arī šeit nav vajadzīgs. Nekāda jēga no drona nav, jo tu visu redzi no augšas. Tik pat labi. Tur pat iet kaut kādas tur trepes. Tā kā laikam nekāda jēga no drona nav. Tu visu var ļoti labi redzēt. Un viss šīs vietiņas ir atzīmētas kartē kā viewpoint. Vieta, no kā skatīties uz pilsētām no augšas. Bet no dabas mīļētāji ir forši, to arī dabūt palmas. Paglaudīt tā kārtīgi, kad ar kaķi mājās. Miau! Te pati kaut kas līdzīgs mūsu lapeglēm vai priedēm. Un tad eksotiskie, milzīgie kaktusi, ja tā izrasaukt. Tāds psihopātisks spits. Nu, te vairs tik traki nav. Jā, nav vairs tā, kas ir tā. Iebraucām kaut kādā nepareizā vietā, un uz šlaik rāda nepareizi ceļu. Rāda, ka tur var braukt tur tikai vietējie. Jā, nē, ja tur, ja, ja tu tur dzīvo, vai tu izmantos kaut kāds arī tā, kas nav. Bet brīžiem ir pavisam, mēs pavisam šaus. Mēs divi turisti. Mums sitās tie spoguļi pilnīgi pret augiem. Brīžiem te... paliek, un tad vēl pretī kāds brauc. Jā. Vienkārši superīgi. Oh. Jesus. Spoguļi pret kaktusiem. Bez stresa situācijas. Maliņi tev ir. Oh, Jesus Christ. Čil, tu vāk nevarēji nobraukt? Jau bija tāda izmisuma balsts. Pa milimetriem nobrauc. Jā, es paslīdēm višķiņus par iepšu. Es visi brauc tik ātri pie tā. Viskas cilvēki. Ā, pagad, kur tad mums tas veikals ir tagad? Tas nav tā vieta? Mēs šeit bija tuvāk mājā. Tā ir tā vieta, ne? Ne, kas nav? Es nezinu, mēs esam tādā veikala pagrabā, kas nezinu, piektajā stāvā zem zemes mēs esam. Mīnus trešais tev var mīnus piektais būt. Nu, bet mīnus trešais tas... Mīnus viens. Pieci stāvs zem, seši stāvs zem zemes. Jo nultais ir vieninieks, pirmais stāvs. Pareizi mēs esam? Jā, mēs redzēju no sākuma šo. Ko? Nulu vajadzēja teikt, supermarket entrance. Es gribēju to, labi. Ratus? Es gribēju tur, kur bija sadzīves preces. Es biju zemāk. Bet labi, labāk ejam uz... Nu, es saprastu, ka tāds duris, kā siena bija preces. Es neko nesaprotu arī. Nu, bija veikals, un tad bija saimniecības preces. Tad šis ir tā kā viņiem, kur nevar tikt. Tad šis ir veikals vai saimniecības preces? Mēs esam foršajā veikalā, kurā ir ļoti daudzi kādi dārzeņi sakrāmēti, visi smuki. Un, reka, es pabrīnījos akarē, viņam ir ļoti daudz sakapāts, ciploks marinēts. Reka, viņam ir kaut kāda vieta ēdiena, ko viņi gatavo no chopped garlic. Un, reka, kur ir svaigi čilī pipariņi, sarkani un zaļi. Un var dabūt cūku pupas tagad. Kuras mēs nokavējām sezonu 5 eiro kilogramā. Cool. Ļoti daudz dažādi. Paziet, cik te ir. Piparmētlis, koriandrs, nu, pārslīs, timijāns, sage. Es neatsos, kas bija sage latviešu valodā. Vēl kādu maziņu pipariņu. Citrons ālīti, redzi, cik ir mors pieejam. Burkāni, plūmes,
bumbieri, vīnogas, laims, citrons. Citrons eiro 50. Mandarīni, vīnogas, rīķi. Šeit mēs ņēmām tās super garšīgās olīvas. Es jāņem vēl viņas, viņas ir tik nedomā garšīgas. 10 eiro kilogramā un garšo super. Sidru piedāvājums visāds ir. Jo, pasties, mēs pat tiekam pie poļu ķiskie, divreiz dārgāko, un pie leča. Birra Moretti, kas mums nāk no Itālijas. Ciska, tas ir viņa lokālais alus, kā jau es rastīju. Tad ir viņu kaut kādas ipas. Naitrāls mūna krīmī, tas, kas vakarā, tas bija ļoti garšīgs. Vīni. Bezalkoholiskais alus. Kaut kāds īpašais lokālais krafts brūdogs, kas viņš mums ir no Amerikas, kur, piemēram, Elvis Džūsa ļoti grašīgs. Sierra Nevada. Pēlēls arī ļoti labs alus. Kalis saka, vajag nofilmē kā maizmētājs. Jā, paskatā. Paņemam vienu tādu, tikai kur viņu iepakot. Re, kur tur ir maisiņš. Shop Bakery, George Bakery, Tall Malti. Nav nejausmas. Es domāju, to garo varbūt ņem. Jā, to garo. Nē, ņem rokā, mēs par štangām nav jēgas. To tālāk, jā, visās viņa mīksta vispār ir. Jā. Tik raukšķīgi. Super. Bet tik dīvaini tādā, jā. Nezinu, vecāk. Atvilka, ne? Atvilka. Šis arī sēs garšīgi. Un te ir sagriezta pa eiro 10. Visi maizi maksā eiro, ja domājies, tāds kukuls, tāds batons, ko var nosist cilvēku. Un te ir lavaši. Lavaši maksā daudz dārgāk. Kas tas ir? Kaut kādi aplīši. Barankas ar pildījumu šokolādes. Kā Anna saka, jā, dodiet. Vien var arī paņemt kaut ko, viņi var graus, ne? Varbūt kaut kur pa vienam gabaliņam, nezinu. Nezinu. Pa vienam tā nekas nav. Un kurš redzēs tādu maizi? Vienkārši peldriņas, nevis maize. Šie ir super cute tādi. Ļoti maziņi. Maziņš Kellogg's. Jā. Tas pārsniņš, tie mums pārdod tikai, kuri puzles iekšā tādā. Tā ir īstenībā. Rice Krispīs ir. Un patīkam tādi. Viņi visādi tādi produkti, Kellogg's kaut kādi batoniņi. Zini, kā ir tā Nutella, tur paņemt, nu, rekur Nutella, 200 grāmi. Mums lielāka ģimene. Nu, labi, nu, 450. Nē, mums lielāka ģimene. Nu, labi, 720. Nu, čekini, tu nesaprot, mums lielāka ģimene. Nu, ņem, šetel, 3 kilogramu. Viss aizveries. Tad, lūk, te pa vidu stāv visādas lietiņas, ko tu varbūt vēl grib paķert, braucot uz kasi. Otrā pusē ar mums ir Toblerons, pomstiki. Nezinu, kaut kādu fingeri. Tur tā limonāte izrādās. Jā, es saklējā limonāte. Tuts, cepumi, Oreo. Un mēs esam viegli otrā daļā. Te ir vesela nodaļa, kam vajag gluten-free produkcijas. Te vienkārši ir vaiprātā abās, daudz. Abās pusē. Viss pilns tikai. Reku var dabūt arī Nutella bez 100% vegetables. Visu veidu čipši. Vīs kaut kas. Brokastis, makaroni, cepumiņi, vēl cepumiņi. Tad visādi, kas tie ir. Spirulīns, total detox pulverīš, vegan proteīns, whey proteīns, stēvijas, cukura aizvietotāji, proteīna bāri. Tā, lūk, ir tas rieksta dīvainais dzēriens, ko mēs runājām. Traditional forzata. Ir tās pērā 75, un tad ir tāds pats. Eiro 79. Un tad ir kūlers. Uztaisāms mājās. Jā, es nesaprotu, kāpēc viņi tik daudz. Tas ir mandeļa. Ok, tas ir mandeļa. Mandeļa. Un tas ir mandeļa. Tie visi ir mandeļa. Ok, mēs sajūsim, tas nav vēl.
ko mēs teicām. Bija lazda, nu, tie, tur dzērieni bija lazda. Nu, ņemsi tāpat garšot, vai ne? Jā, viss tev ir. Izskatās kaut kas pretīgs. Kas man jāstāt būtu tā ideja? Pagaidu. Gatavojam ar Erviju. Ko tu esi neko negatavoši? Tās, ko mēs vakardien ēdām, olīvas ar pinjānu. Mēs bijām medijumā. Un ķiploku. Mēs bijām medijumā uz veikalā. Šis ir pats garšīgākais. Tas ir ar čilī, kas ir inugaršu. Tā ir dažāda olīva brušeta. Kaperi. Tur dažādi, jā. Un kas tas tās? Ir oktopus mix, kur ir... Tas no krabnuiņas? Tur ir surimi iekšā, tad tas tā ir oktopus, nu. Astoņkājs. Astoņkājs, oh, jā, re, kur ir. Visādi kaperi un visādi tādi. Bro, jā. Tas ir astoņkājs? Viņi varēs tāpat tās? Mužana. Un kad mužana bija astoņkājs? Nu, vai tad? Nu, fišī. Liekas, ka bija gan kaut kur. Re, nē. Mēs to lielo maisu nopirkām. Bet... Tā maize tā dīvaina. Tu tas batons viņu var paņemt. Viņš tā kā uz vienu pirkstiņu var noturēt. Viņš ir kaut kāds super viegls, super gaisīga tā maize. Un ir vaiprātā. Es viņu virs izlietas plēsu. Viņa ir šausmīgi drupoša. Mēs skatās, kan. Es mēģināšu nogrēt visu šķēli. Redz, kā lido visu pa gaisu, vienkārši ārprāst. Es nezinu, kā viņa ēd mājās. Viņa vienkārši jāplēš. Jā, bet, kad tu saplēsi, viņa iekšē ir tik pufīga, ka sanāk, ka tu plēsi, tev paliek reāli tikai, jā, tikai garoze. Nu, jā. Smažo kā pats labākais radziņš. Ar tādu ļoti kraukšķīgu. Un iedomies, tas te kukulis maksā 1 eiro. Nu, mums, pie mums mēs vispār maizē. Labai maizē nav jābūt dārgai. Labai maizē ir jābūt tā, ka uzkraukšķi un ka ir jā. Garšīgi. Kāpēc tas te stāv, es nezinu. Tas būs jāielai. Tas ir kaut kāds prosecco. Ā, jā, pagaršo tā. Jocīgā. Kolē. Kas te ir rakstīts? Typical values for fun 100 mg of concentrate. Tas ir koncentrāts? Ūdens koncentrāts almanda ekstrakts. Tas ir... Mandeļu ekstrakts. Aspartāns kā saldinātājs. Mix one part squash with four parts of water. What? Mēs netīšām esam nopirkuši nevis. Tas ir... Nē, viņi visi tādi bija un visi cenā bija. Tas ir jāmiksē. Tas ir kā... Sīrups, kā koncentrāts. Ok, viņš zina, pēc kā smažā pēc kauču bumiņām. Oh, tā ir tā pretīga amaretola. Man ielīta stūrī pasties, viņa tad ir, ka paslēsties. Tā, tu ir pamēģinās glāzi. Sirdri pasmažot. Ā, nu jā, nu smaržo tā kā amaretto štēlīts. Tā viens par 4, kas zilskābi ir kaut ko. Jā, izteikti. Man patīk. Tī pilni, tī ir zilskābi. Nu, kā jau mandeļu, jā, liet. Nu, tik apmēram būs viens par pusi. Bišķi vairāk, un tur viens par 4. Bet kāpēc tas būtu jādzer? Fui. Un tik daudz tur tādi bija visādi. Nevar tā uzreiz teikt. Viņš negaršo absolūti ne tā, kā viņš smaržo. Ko tu tāsti? Bet viņš ir vaiprātā salds. Viņš ir tā kā, es nezinu, neko saldākas neesmu dzēris pēdējā. O, to es nebiju domājis. Viņš ir tā kā super cukurs. Jā, nu garšo. Jā, ļoti salds, bet garšīgs. Es nezinu, pēc kā viņi varētu pateikt, pēc kā viņi garšo, viņš ne pēc kā negaršo. Tās, ka smažo, izteikt ārprātā pēc tā amaretto. Nu, amaretto un zilskāps. Kā ir tas, jā. Izcil pretīgi smažo. Tā, vakariņās paņēma mums ar Hannu. Alisa negrib gaļu. Man kaut ko sagribējies, jo... Kan tagad šīs, es viņai iedevu pagaršot to dīvaino dzērienu. Tētiņa grib vēl. Tā, nē, nosaukam tā sašķiebās bišķiņ. Caur to plēvīti jau tik smaržo, ir ārkārtīgi pēc paprikas vai ne? Paprika. Kādas. Un kumīns. Pasmažot labāk atpazīst tās smaržas.
Nu, tā garša jau, ko mēs bieži izmantojam. Jā, kumīns ir, paprika arī, bet kaut kas vēl. Kaut kas vēl ir. Kā notiksēt kaut ko mums aizmuguris, kamēr mēs ir. Ajajaj, ajajaj, un izjuka. Ko tu tur notiksēji? Tī, paciņa tāda. Te mums būs tādas filēņas. Kebabiņa ar vistu. Tā, kamēr cepsies, es parādīšu mūsu šodienas lifehaku, kā nomaskāties pirms iešanas restorāni, ja tev nav duša. Tikmēr čeksē. Un, ka mēs nopirkām vēl tos garšīgos ļoti tomātiņus, šodien vairāk sapirkām. Bet kaut kādu es ņēmu un bija tā kā tādi savērpušies čekari kopā. Jā. Tātad, ko es darīju, mēs mums gājām uz vecpilsētu, nebija loģistišku nomazgāties. Ņemam mitrās salvetes, pēc pārgājiet, nu, tur dabā noģērbies. Iztīri te, šeit, tur kaklu visu. Var darīt to arī pilsētā. Iztīram kārtīgi visas vietas, kur bija tik sasvītis. Salveta arī tā jau pats ir ļoti maziņa. Salveta normāli izmēra. Mums bija vienreiz, mēs nopirkām kaut kādu mazo paciņu. Tur bija tā tāda cepumiņa iekšā, kuriem neko nevarēja satīrīt bērnam. Varēja tikai rokas saķēzīt. Jā. Lūk, to ņem līdzi. Līdz man bija kabatā mazais dezītis, 40 stundu aizsardzību, 48 stundu aizsardzību. Fiksi. Un te. Ui. Un viss. Un tu esi normāls atsvaidzinies un gatavs. Bet tad saki, a, kāpēc neviens nekad nav izdomājis? Nu, ir dezītis. Man, piemēram, man patīk ļoti smaržas lietot. Kāpēc nav smaržas mazos iepakojumos? But wait. Lūk, ir šāds te mazs brīnumiņš, īstenībā ar saprast, kas tāds ir, tas ir kapsula vai kas tas ir. Īstenībā tas ir mazs smāržu flakoniņš. Un joks ir tā, tas vispār jaunums, ko es draugās pamanīju. Tu šo te puļķīti ar šo te galiņu, tā kā šķiltavs ir kādreiz esat pildījuši, tu uzliec mājās uz savām smāržām virsū šo te, un tā čik, un tu lodziņā redzēsi, kā tavs smāržiņš piepildās. Un šo šeit, man liekas, ir 50 ml vai 5 ml. Ja es nemaldos, bet 5 grāmi. Nu, ļoti maz teikt. Maz, bet pietiek vairākām reizēm, kad ceļo. Jā, un tu vari, viņi pēc tam ir dažādās krāsās, ir gan sievišķīgi rozā, ir šāds tad diskrēt melns, visādās krāsās viņi ir maksāmaks ap 2-3 eiro. Un viss, un tu vari paņemt, redzi, labi pūšās. Un tu vari paņemt līdzi ceļojumā pats savu smaržu, un pie tam smaržu maks nav tik mazos iepakojumos. Jā, nu, tā bija jau iepriekš parādījušies tie, nu, šī te ideja nav tika super pilnīgi jauna, bet reti, kur pieejams, un turklāt šīs dizains, nu, ārkārtīgi. Viņš tikai lūpa krāsa lielumā. Tā, forši. Nu, tas labi, tas varbūt tie ceļojumi, tas arī tu eji uz randiņu, tu eji uz darbu, tu vari paņemt līdzi. Bet galvenokārt jau ceļojumā. Nu, es domāju, ka uz darbu meitenes ejot uz biroju arī var paņemt līdzi, un tev vakarā jāiet uz randiņu, var fiks tikai tā parādījums vietiņas, kādas ir foršas. Un Alisa sūdzās, ka viņš šodien, mēs piemēram paņēmuši līdzi plāksties, ka es nekad mūžā neesmu tā īsti sabērs, jo man ir iestaigāta zāba. Mēs tas nekas, man piemēram gadās, ka kaut kas tiek iekšā. Zāba kā gruziskāds. Jā, nu, piemēram, kad mēs ejam par tādām vietām, kā šodien es velku botas, lai būtu super ērti. Un botām parasti jau nesabiežās. Bet tāpat tās kaut kas sagriežās kaut kur zeķi, smaliņa, nejūtī, iekrīt kaut kāds mazīt čaklītīt, un sabiežās. Mums ir šajā somā, man liekas, es nemaldos. Tā vietiņa. Ā, nē, ja nav. Par mezē būt, man liekas, ka šeit. Paskatāmies, ir te vai nav? Te mums ir plots papīrs, kas nu, ir loģiski. Svarīgi. Ir. Uz dienu braucu. Tur pie takas bija sausās toaletes, bet nu, nav zināms vai... Jau kaut ko grib ielikt iekšā. Vai tur ir visas laidzīgās lietas. Tas nav tāds vienkārši plākstrīts, tas ir lietiņa. Čiepiņu, nu, neņem nost.
Re, tāds speciāls. Ielies man rociņā. Viņš izskatās kā tāda ola bišķiņ, tā kā gamībērs. Viņš ir mīksts, tāds silikonīgs. Un tu viņu līmē virsū savu tās sāpošās vietiņas. Nu, mēs tu īdās nodemonstrēsim, tu esi kā Alisai sabērs uz kāju, mēs parādīsim, kā tas darbos. Man sāpes, nu, ja stipri tu esi sabērs uzreiz, tad viņam nos sāpes. Tuliņ, aiziesim, pamēģināsim. Ir priekšā kadram. Nu, redz, kas Haniņ, man te notiek. Haniņ, tu esi priekšā piegājis. Viņa pavīd. Man bija sagriezusies zeķi kaut kā. Nu, samērpusies. Mēs neredzam. Nu, redz, ko tas sastaigāja mazliet. Nav tā, ka ļoti traki, bet mazliet sāpes. Nu, reka, tu noplēst to nost. Viņš tāds... Un tas ir tāds ārstējošs pirmām kārtām. Noņem arī sāpes. Bet, ja tev jāturpina staigāt... To šis jānoplēst nosniegšu pusīs. Jā, jā. Un pie tam viņš rādas krāsā, ja tu uzvilks zeķa biks vēl kaut ko, tad to arī neredzēsi. Tā ir pieļauju, ka tas tā ir domāts, jo redz, nevar redzēt nemaz. Bet tu vari turpināt staigāt, jo viņš ir, nu, pufīgs. Mīksts, jā. Jā. Ja tu uzvilks tagad atpakaļ zeķa snapos, tu vari mierīgi turpināt iet. Ja man būtu, piemēram, baigās kurpes un sabars tā kā traki. Man pazūk, uz ko fokusēties. Nu, mēs vairs nerādu visi. Viss. Viss tev, ko skatīt. Viss gaida mēdienu. Tā. Tāda sanāca vista, super garšīga. Ņem. Iztās briesmīgi, tāpēc, ka šeit nav labs apgaismojums. Kopā garšīgiem tomātiem, olīvas ar čili. Ideāli. Tās mūsu piedevas, kuras jau ir izaudējuši visu smuko formu. Un Alises bezglutēna pīca. Klāt dzeram super garšīgo Prosecco no Treviso reģiona. Cik es vēl tur biju, piekš Treviso reģionā ir tāda Prosecco vieta, kur šo štēli taisa. Tā kā šampaņā ir šampaniets. Pareizi saprotu? Jā. Un šis bija viens no labākajiem, tikai šeit viņš maksā tā kā parasta lietiņa. Pie mums viņš maksā tā kā īpaša lietiņa. Tā jautājums citiem vecākiem. Jums nav tāda dīvainība? Vai... Mums ir tāda dīvainība, ka bērns grib visu laiku vai nu man alu. Vispār iepriekš bija tikai, ka es tikai dzēru alu. Viņi grib ielikt glāzē, kura dzer, viņi grib jauk roku vienmēr. Mēs nevaram saprast, kas mēs tas ir. Mēs pamēģinājām, ka viņa labprāt arī aizstāja ar citu dzērienu, bet tāds joks, ka viņai vajag to darīt. Un mēs nevaram izdomāt, kāpēc mēs tā nedarām. Citas bērnas viņi nav redzējis tā darot, nu neviens tā nedara. Bet nav arī tā, ka viņi visās glāzi, ka viņi ir jau glāzi. Nē, visās nē. Parasti, ka mēs ēdam kaut kādās krodziņos vai ceļojumā, viņi grib, nu viņi man sēž klēpī, viņi aizreiz vajag ielikt to roku kausā. Viņa krāsu, viņa roku tā jau liksies. To neredzēs filmē, tikai viņas rociņas tūplāna. Smieklīgi. Kā viņi mērcē. Un tā, un viņi var sēdēt tā 10-20 minūtes mierīgi, pilnīgi vienalga. Un viņa nedzer, viņa nesūkā tos pirks, nē. Viņa tikai ieliek un viss. Un tas, lai būtu aluskaus vai kas, vai nav, viņai vajag. Viņas pat nesūkā viņas. Viņa, nē, viņai tas nav. Es nesaprotu, kas tas pa joku ir.